Re! Viss ēters ir te! Latvijā zemesardzes mērķis ir iesaistīt pilsoņus valsts teritorijas un sabiedrības aizsardzībā un piedalīties valsts aizsardzības uzdevumu plānošanā un izpildē atbilstoši tai noteiktiem uzdevumiem. Vakar Latvijā sākās militāro mācību namejs rudens posms, kas ilgs līdz 9. oktobrim. Un tas norisināsies, lai pārbaudītu un pilnveidotu gatavību izvērsties valsts aizsardzības uzdevumu izpildē. Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši zemesardzes komandieri brigādes ģenerāli Egilu Liščinski. Labrīt! Brīt. Labrīt! Mēs sarunas sākumā vēlamies noteikti jautāt arī par notiekošo Ukrainā. Kā jūs teikt, kādā fāzē pat labam ir tie notikumi? Un vai jūs varat no tiem notikumiem šobrīd izsacināt, kāda varētu būt tālākā arī attīstība? Nu, gribētos teikt to, ka Ukraiņi ir paveikuši savā ziņā brīnumu. Pašlaik, tad, kad uzsākās kara darbība, tad visi bija tādās cerībās, ka Ukraiņi spēs noturēties. Un tiešām Ukraiņiem tas ir izdevies. Savā ziņā Ukraiņi sāk pamazām izrādīt iniciatīvu. Līdz šim tas kara darbība pārsvarā bija reakcija uz Krievijas uzbrukumiem un operācijām. Un pašlaik Ukraina pamazām šo iniciatīvu pārņem. Un tas nozīmē arī, ka patiesībā mēs varam cerēt uz lielākiem panākumiem Ukrainas pusē. Skaidrs, ka karš nevar beigties ļoti īsā laika periodā. Tas turpināsies, bet cerams, ka ar sabiedroto atbalstu un īpaši cerot uz šo te sankciju iedarbību, kas uzreiz neiedarbojas, kam ir ilgaicīgs rezultāts, tad varēs panākt arī Ukrainas teritoriju atgūšanu. Jā, nu, ko mēs arī turpinām, protams, dienā sekot līdz tam, kāda ir notikuma attīstība Ukrainā. Bet tajā brīdī, kad Krievija iebruka Ukrainā, kad karš sākās, ļoti strauši bija tāds intereses pieaugums par iestāšanos zemesardzē. Mēs pat labam arī kadrus redzam fonām no zemesardzes ikdienas. Sakiet, lūdzu, cik te daudz līdz šim pieteikušies, cik daudz ir izgājuši pamata apmācības kursu? Nu, ja runājam par šo gadu, tad kopš gada sākuma mums ir iesniegtas pāri pa 3500 anketas par iestāšanos. Bet, protams, visi no šiem cilvēkiem, kas ir pieteikušies, neiestāsies. Ir kaut kur apmēram 450 kandidāti, kas ir dažādu iemeslu dēļ diskvalificēti. Vai tā ir veselība? Kāds ir iemesli? Liela daļa ir veselība, jā, un dažādi citi iemesli ir daļa, kas vienkārši ir pārdomājuši šajā periodā. Bet iestājušies uz šo brīdi, devuši zvērestu, ir pirmdienas dati ir 1960 kandidāti, kļuvuši par zemesargiem, bet tāpat laikā arī pāri pa 450 cilvēki ir atstājuši zemesardzi šogad. Bet tad bilance tomēr ir pozitīva? Bilance ir pozitīva, aptuveni 1500 ir klātnākuši, un uz doto brīdi ir aptuveni 9600 zemesargu. 9600, kāds būtu optimālais skaits mūsu valstī? Vai tāds vēlamais? Nu, gribētos teikt, ka mēs vēlētos jau vairāk, jau labāk, bet mēs prognozējam, ka varētu pie optimistiska scenārija, tad šis cipars sasniegt kaut kur tuvāko gadu griezumā 12-14 tūkstoši zemesargu. Kā ir šobrīd ar situāciju? Protams, ka karš sākās tad daudz vairāk, bija šie pieteikumi, jūs minējāt 3500 anketas līdz šim brīdim. Šobrīd tā aktīvi piesakās vai tomēr vērojams kādas citas tendences? Pašlaik nenotiek aktīva pieteikšanās. Viss atgriezies tādā diezgan pieteikšanās norit aptuveni, tā kā ir bijusi iepriekš pašreizējā laika periodā. Valdība šodien skatīs aizsardzības ministrijas sagatavoto ziņojumu par valsts aizsardzības dienesta ieviešanu, par koncepciju. Plāns ir tāds, ka jau no nākamā gada, no 1. janvāra, arī pirmie tad jauniesauktie sāks savu dienestu. Vispirms tie, kas brīvprātīgi paši piesakās, pēc tā no gada otras puses arī tas jau būtu obligātā kārtā. Un esam jau arī stāstījuši, tur ir paredzēts vairākas iespējas, gan tā kā regulārajā armijā šo dienestu pildīt arī zemesardzes rindās tai skaitā. No jūsu kā zemesardzes komandiera viedokļa vērtējot šo iniciatīvu, cik šobrīd produktīva un reāla tā ir? Es domāju, tas ir solis pareizā virzienā, tādēļ, kad mēs esam salīdzinoši neliela valsts, tādas agresīvas valsts pierobežā, kāda ir Krievija.
Un mums jāaudzē šīs aizsardzības spējas. Tāpat laikā mēs saprotam, ka mēs nevaram uzturēt milzīgu profesionālu armiju pastāvīgā gatavībā. Tādēļ šis zemesardzes risinājums, brīvprātīgo risinājums, un, protams, arī mēs vēlētos, lai mūsu valsts pilsoņi ir gatavi valsts aizsardzībai, jo kaut kādas krīzes situācijā mums nebūs laika nodrošināt šādu apmācību cilvēkiem. Un mēs arī sagaidām, protams, no Latvijas pilsoņiem, ka viņiem ir vēlme un grib aizstāvēt savu valsti. Līdz ar to mums jānodrošina šī iespēja cilvēkiem, Latvijas pilsoņiem, jāapmāca viņi, lai viņi krīzes situācijā spētu aizsargāt valsti. Vai jūsu rīcībā ir arī jau aprēķina, teiksim, nākamajiem 3 gadiem, cik tad tieši zemesardzē vairāk finansējumu varētu vajadzēt, lai īstenotu šos valsts aizsardzības dienas plānus? Un tas būtu spekulācijas, jo pašlaik strādā darba grupa, kur iesaistīta bruņoto spēku pārstāvjotie skaitā zemesardzes. Tad aprēķina vēl šobrīd nav? Viņi ir procesā. Ja es teikšu, tas būs neprecīzs cipars un droši vien, kad dažas dienas vēlāk kaut kas parādīsies savādāks, līdz ar to pagaidīsim, kad darba grupa beidz. Bet tas ir nedēļu, mēnešu jautājums, kad šis skaitlis varētu būt precīzāk zināms? Zinu, ka tuvākā laikā. Ņemot vērā, ka no 1. janvāra jau ir plānots to visu īstenot. Jā. Mēs jau nesen pirms brīža minējām, ka ir sācies militāro mācību namejs 2022 rudens posms, ilgs vairāk nekā mēnesis, 9. oktobrī. Kādi mērķi un uzdevumi izvirzīt zemesardzē šajos mācībās? Jā, nu, tas ir gada noslēguma mācības visiem nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Līdz ar to tas ir zemesardze kā bruņotā spēka sastāvdaļa. Vingrina to, ko ir apgūši gada laikā. Un arī testē, kontrolē mūsu spējas nodrošināt valsts aizsardzības uzdevumus. Mēs darbojamies plašā scenāriju spektrā, sākot ar hibrīd scenāriju līdz konvencionālajam karam. Un arī mēs testējam gan mūsu sakaru sistēmas, kas jau ir noticis kaut kad pirms vingrinājuma uzsākšanās. Mēs uzsākam mācības ar komandu punktu vingrinājumiem, kur visas brigādes bataljoni ir izvērsuši savus komandu punktus un vingrina šīs te komandu procedūras. Un tad mēs pārējām šajā te lauku vingrinājuma fāzē, kur trenējam tad vienību taktisko uzdevumu izpildi. Atgādināšu mūsu skatītājiem, ka šo mācību ietvaros rīt un parīt, nu, principā visiem Latvijas iedzīvotājiem, kam ir mobilais tālrunis, vajadzētu saņemt arī īpašās SMS izziņas, kas tiks izsūtīts no adresāta sarks.lv, kas arī informēs par šo mācību norisi. Tas ir viens no elementiem šajās mācībās. Jā, nu tad iesaistot iedzīvotājs mācībās, tas tad mēs tā kā ļaujam katram kļūt par šo te vingrinājumu dalībnieku, nu, it kā veikt savu ieguldījumu aizsardzībā. Jā, apziņošanas process tiks pārbaudīts. Mēs esam iepriekš arī to darījuši, un tad rezultāti ir tiešām ir viesuši tādu gandarījumu par cilvēku iesaisti. Cilvēki ir ziņojuši par aizdomīgām kustībām, darbībām, un tiešām mēs arī tad varējam pildīt vairākus uzdevumus, tieši balstoties uz iedzīvotāju sniegto informāciju. Vai šoreiz arī mācībās var gadīties tā, ka kādam liksies kaut kādas aizdomīgas kustības un darbības? Iepriekš ir bijušas mācības, kad pilsētvidē notiek, piemēram, vingrinājumi, un tad ir arī sašutuši, ir cilvēki, kas to nav zinājuši, un tāpēc ir sabijušies. Jā, nu, protams, no tā pilnīgi izvairīties nav iespējams, bet mēs darīsim visu, lai iedzīvotie tiktu informēti. Mēs runājam ar pašvaldībām, darbojamies ar masu informācijas līdzekļiem, sniedzam savos sociālajos mēdijos informāciju un arī kaut kādās pilsētās, teiksim, ja mēs plānojam darboties kaut kādās attiecīgos mikrorajonos, mēs tad attiecīgi izvietosim arī informatīvus materiālus dzīvojamās ēkās un attiecīgās vietās. Jā, jo tas jau, protams, ir jautājums ne jau tikai poligonos, notiek mācības arī pilsētvidē, un tas jau ir jautājums par mūsu valsts un mūsu visu drošību, protams. Paldies šorīt par aktuālo skaidrojumu, par informāciju, un lai arī veiksmīgas šīs militārās mācības zemesardzē. Paldies. Paldies. Egils Leščinskis, zemesardzes komandieris, brigādes ģenerālis, šorīt pie mums arī.